Labdien, Zane! Liels paldies par jūsu stāstu galva augšā. Un, klausoties stāstu, nevilš radās doma, ko darīt vadītājam, ko darīt komandas līderim tajā brīdī, ja viņam nav šīs harizmas. Ar ko viņam to aizstāt? Tādu cilvēku nav. Es esmu pilnīgi droši, ka tādu cilvēku nav vispār, kuram nebūtu nekādas harizmas potenču, teiksim tā. Jo katram ir kaut kāda pievilcīga īpašība. Nu, ja vien cilvēks nav ārkārtīgi slims vai kaut kā citādi fiziski vai garīgi satraumāts, ievainots vai satriekts, tad absolūti tik viens cilvēks var kaut kādu šarma, atblāzumu sevī uztaustīt un tad to censties pilnveidot. Tas tikai nozīmē, ka ļoti vērīgi jāklausās tajā, ko cilvēki mums saka. Un dažkārt viņi ne tikai glaimo, viņi mēdz arī pateikt patiesas lietas. Un tad ir vērts nevis visu laiku tā latviskā pieticībā teikt, nē, nu tā jau nemaz nav, es jau tur biju ļoti uztraucies, vai nē, šits jau man galīgi nesanāca, un es jau nu, visu laiku kaut kā sevi noliekt. Mm-hmm. Bet tad tiešām var pašcīņu dzirdēt un noklausīties un izdarīt kādu secinājumu. Aha, tātad vismaz viens cilvēks domā šādi. Kaut kas viņam tur patika, kas tas varēja būt. Jo, ja vien mēs neesam pavisam tādi, drūmi mazohisti, mēs ar kaut ko paši sev tomēr patīkam. Citādi jau noteikti viss būtu meklējuši kādu nelāgu galu, ja mēs nemācātu ar sevi sadzīvot. Tas nozīmē, ka īsāk sakot, es uzskatu, ka harizmu var uztrenēt kā muskuli. Tikai jautājums, kas tas būs? Vienam tas būs tāds varbūt dziļāks, siltāks balss tembrs, kad cilvēkiem ir pilnīgi vienalga, ko tu tur runā, jā, galvenais pabaudīt to balsi. Vai kādam citam varbūt patiesi, viņš runā samērā spiedzīgi, nepievilcīgi, bet viņam ir tik ģeniālas idejas. Un viņš ar tām idejām var svaidīties un pārsteigt. Citam ir forša humora izjūta, kas nu kuram? Cits māk ļoti labi klausīties un atvert caur to uzmanību, ko viņš veltīja citam cilvēkam. Viņš var atvērt citos neiedomājumu spēku pacēlumu, tādu neredzētu kapacitāti. Tā kā vajag tikai būt ļoti uzmanīgam, vērīgam un labāk iepazīt pašam sevi. Tas nozīmē arī, ka tos instrumentus, kādā veidā arī šīs lietas trenē, tas ir caur vērīgumu. Un caur šādām praksēm? Es domāju, pirmkārt caur vērīgumu, lai atpazītu, kas ir manas stiprās puses, un tad meklēt veidus, kā to sevī vēl stimulēt un jā, pastiprināt. Tāpēc tās arī diezgan daudz runāja par zinātkāru un par vēlu mācīties, un viens no taviem novēlējumiem arī bija nezaudēt šo zinātkāru. Vai ir arī kādi veidi, kādā veidā palikt atvērtam pret pasauli, pret cilvēkiem, pret lietām, lai saglabātu šo vēlu mācīties? Nu, skaidrs ir viens. Pazaudēt to zinātkāri un ziņkāri un atvērtību pret pasauli nozīmē kļūt ļoti nelaimīgam un apdzisušam kā tādam vecam vulkānam. Tas nozīmē zaudēt vispār dzīves dziņu. Un tas ir ārkārtīgi bīstami. Es to pazīstu, jo man bija aptuveni 35 gadi, kad es pēkšņi aptvēru, ka es visu savu sapnīšu esmu dzīvē piepildījusi. Tagad es tā mazliet ironiski saku sapnīšu, bet tajā laikā man likās, ka tas ir viss, tie ir griesti. Un tad, kad tu attopies pie tiem saviem griestiem, tu pat nezini, ko tu vēl varētu uzdrīkstēties gribēt, jo nu, ar tevi mazo šaubu mākto cilvēciņu, kurš nav varējis savākt frāzi kopā, kuram sirds ir klauvējusi kaklā, mutē, galvā, visur, kurš nav varējis pie viesību galda uzdrošināties pateikt savu domu, jo baili vienkārši iejaukties, sirds klauvē kaut kur. Nu, atsakot, kā
tāds mazais, tramīgais cilvēks, viņš pēkšņi tagad ir kļūst par runas pedagogu, aktieri, ko filmē, kuram jābūt iekšē mierīgam. Nu, tas viss tagad ir. Tad, ko tad tālāk darīt? Mm-hmm. Es tā gari varbūt stāstu to personisko pieredzi, bet doma ir tāda, ka tas ir ļoti nelaimīgs posms. Un no tā ir tā kā tādai vardai krējumā jāsist sārā, saprotot, ka nu, tas ir vienkārši strupceļš. Ka tas ir ceļš uz arī veselības pasliktināšanos, uz visa veida drūmumu un sliktākām attiecībām ar cilvēkiem, ja tu pats sev sāc riepties tāds. Nu, un tad kā tad to atjaunot? Grūti. Katram droši vien tā recepte būs cita. Es sevi piespiedu mācīties. Vienkārši tu saproti, ka tev pašam ar sevi kļūst garlaicīgi, visiem acis mirdz ar tevi kontaktējot, bet tev pašam nē. Un tas ir ļoti traki. Un tad, nu tā kā piespiest, pat man vajadzēja, es neesmu no tiem čakliem, kas varētu sēdēt līdz vieniem naktī internet dzīlēs, meklētams tur dažādas novitātes. Man vajadzēja to doktorantūru, lai kaut kādā veidā būtu konfrontēta ar vajadzību un piespied situāciju mācīties. Un es biju uzreiz zirga atkal. Jā. Ānis Juris Stabiņas iepriekš šodien runāja par divām atsevišķajām stāvokļiem, vienu darīt un otru būt. Un jautājums, vai tas ir kaut kas, vai tas ir veids, kādā veidā arī var mācīties un palikt atvērtam pret pasauli no tā uzstādījuma izdarīt kaut ko, darīt un būt aktīvam uz to brīdi, ka teiksim, ok, mans vērts ir būt priecīgam, būt laimīgam. Ei, nu zini, jā, katram kaut kā savādāk, jo man šis te būt vairāk manā apziņā asociējas ar eksistēt. Es baidītos no šī vienkāršā būt. Bet varbūt vienkārši neesmu vēl izaugusi. Jo no malas vērojot, protams, daudz pievilcīgāki un šarmantāki un iedvesmājošāki ir tie cilvēki, kuri ir iekšēji mierīgi, līdzsvaroti, un viņi sevī to atvērtību un paļāvību, ka pasauli pat labam viņiem dod to labāko, ko viņi ir varējuši iedomāties. Tu paļāvību, tie ir tie jaukākie, man ir vēl kur augt, jā. Es esmu no šitiem trakotājiem, darītājiem, kuriem vajag tā, ka izlikt ārā enerģiju, un tad, kad tu esi izlicis, tad tu parasti dabū sev atpakaļ pretī un uzlādējies caur to. Tāpēc pat labam, es teiktu, ka ir diezgan auglīga un veselīga arī tā fāze, kad cilvēks iemācās dot. Un dot jebko. Naudu, maizi, prieku, smaidu, dot enerģiju, dot no sevis ārā citiem un nebaidīties, kā šausmas es tagad ļoti nogurušu, vai kad tikai es nebankrotēju, vai kad tikai ar mani kaut kas nenotiek, tāpēc, ka es būšu bijis pārāk dāsns. Tā došana atver mūsos kaut kādu jaunu vietu, kur iepūst atkal tai pašai naudai, enerģijai, priekam. Un es tajā redzu šobrīd to jēgu un dzīves prieku. Citiem vārdiem, kustība rada jaunu kustību. Jā, jā, jā. Un būt un plūst. Jā, droši vien var mācīties daudz no, arī no dīķa, bet man vēl tas jāmācās. Priecāties par to, ka tu var atspoguļot mākoņus un ka tevi uzplaukst ūdens rozes, bet līdz tam vēl ir ko augt. Paldies liels! Jā, paldies! Jā, paldies.